Re, viss ēters ir te. 365 reiz 2. Nu, tagad 2 pilni gadi iznāk. Ja nejūku man matemātika, tad šajā projektā viņš ir uzrakstījis 730 dzejoļus. Un disciplinēti katru dienu pa vienam. Dzejnieks un mūziķis Guntārs Račs. Jā, un nu pat klajā ir nākusi viņa dzejoļu grāmatas 365 ceturtā daļa, bet šo sestdienu viņš, Guntārs Račs, aicina uz grāmatas prezentācijas koncertu Jaunmoku pilī. Un šorīt mēs tiekamies Rītpanorāmas studijā. Labrīt! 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 Es nezinu, kā grāmata kronoloģija pa gadiem, katru dienu viens dzejolis, tā bija tā apņemšanās, vai tā izpilde tiešām arī bija, vai nu tā kā sestdienā pastrādā uzraksta 5 un 6, piemēram, kā tas plūdums veidojas? Nē, bija tiešām, es katru dienu tā arī darīju, rakstīju, lai ko tas arī neprasītu no manis, un tā bija jaunā gada apņemšanās 2016. gada 31. decembrī, kad 2017. gadā es uzrakstīšu katru dienu vienu dzejoli. Vienkārši, lai sev turētu formā un bez tādiem tālējošiem nodomiem, ka tas vispār varētu iznākt arī grāmatā, vienkārši nopublicēju savā Facebook lapā un man šķiet, ka ar to būs gana. Taču laikam ritot, tas viss izvērtās prātam neaptveramā kaut kādā tādā, es nezinu, nu, man tas ir dzīves tāds kūlens, patīkams, lielisks, pilnīgi atvēra savu jaunu pasauli, satika jaunus cilvēkus, kur šie vārdi bija uzrunājuši katru dienu, cilvēki, kas gaidīja, kas tad būs šodien, un man bija tāda respektīvi, es nevarēju to dienu nekādu, ja es nebūtu paspējis līdz 12. Es aizietu gulēt ar milzīgu vainas apziņu, ja es nebiju uzrakstījis, bet un tad, kad tas gads beidzās, tad tās grāmatas iznāca un guva panākums un tā, un es biju nosolījies nekad. Un šis ir stāsts par to. Nekad, nesaka nekad. Un es domāju, es tiešām neatgriezīšos, jo tas ir liels, teiksim, man bija jāiziet mazlietiņi tā kā ārpus kaut kādiem tādiem sadzīves rāmiem. Man bija kaut kur, kad es biju kādu pusmetri virs zemes, visu laiku katru dienu domājot par to, par ko es rakstīšu. Un, protams, ģimenei tas nebija viegli darbā, arī šis tas iekavējās, un es teicu, nē, es šito nekad vairāk nedarīšu. Un tad pēkšņi nāk pandēmija. Atceļās kaut kur kopumā, nu jau ir kaut kāda 80 vai 90 pasākumu plānotie. Es saprotu, ka man parādās pirmo reizi dzīvē brīvs laiks. Ko citu darīt, ja ne dzejoļus rakstīt? Un tad es domāju, ak, Dievs, un nāk jaunais gads, un es domāju, nē, es taču, nu ja man viss ir atcēlies, tad es taču varu kaut ko darīt vēlreiz. Un tā es pavadīju 2021. gadu, katru dienu, tiešām godīgi teikšu, katru dienu to dzejo uzrakstot. Bet ir kaut kāda tāda, nezinu, magnētiska, enerģētiska vai saturiska piesaiste ciešāka tam dzejolim konkrētam datumam, konkrētā dienā. Es domāju, ja nolasītu vienu priekšā rindiņu, nu vai varētu pateikt pats, kuram datumam piedien. Bez tevis es būtu viens zariņš, kas vientuļi nokrīt no koka. Ak, Dievs, cik gan labi, ja kādreiz kāds vienkārši patur pie rokas. Tas ir šodien. Precīzi, jā, 31. janvārds. Jā. Bet tā, nu, par jebkuru datumu tā varētu pateikt, vai nu tikai tāpēc, ka es trāpīju šajā? Redz, es rakstu viens, bet lasa daudz, jā. Un katrs, acīm redzot, tās rindas uztver pilnīgi caur savu prizmu, caur savu sajūtu, caur savu tā brīžu pat noskaņojumu, jā, un savām vēlmēm. Un ļoti daudz tulko šo dzejoli tiešām, nu, nesen satiku vien jaunieti, kurš teica, es tās jūsu rindiņas lasu kā horoskopu. Man vajag no rīta viņas izlasīt, lai es varētu zināt, kā tad būs. Es tiešām, es jau rakstīju vakarā, viņš saka, jā, tas bija slikti, jā, ka vēl publicēju, jo man jau vajadzēja to pa dienu. Nu, es esmu saticis tiešām ļoti, ļoti, ļoti daudz cilvēku, saņēmis ļoti daudz atzinīgas vārdus, tieši par to piesaist pie datuma. Es varu godīgi pateikt, man sākumā tas nešķita nekas īpašs. Nu, es vienkārši piefiksēju, kurā datumā tu esi uzrakstījis un viss. Bet nē, cilvēki meklē tos savus datumus un, ja jums ir kāds īpašs datums, es arī varu tagad tādu spēlīt, uzspēlēt un nolasīt, varbūt, ka ir. Varbūt, no jaunā, varbūt, kas tas sākās no jūlija, ja mums? Jā, tas ir no jūlija, tā ir jaunā grāmatiņa. Es gribētu ticēt, ka turpinājumi nebūs.
Nu, 1. septembri varbūt. Mēs visi gribētu ticēt, ka pandēmijas nebūs, bet iespējams tagad daudz sašļu, kā nebūs. Tā tas ir tradīcija nopirkt grāmatiņu reizi pusgadā. Tas ir gan visiem skolēniem, vecākiem, milziem jauna sākuma cēliens ļoti būtisks. 1. septembris, jā, es esmu acīm redzot bijis kaut kādās skolas noskaņās, jo man vēl mājās ir ģimnāzisti. Mazas dzidras ūdens lāses pasaulē par tērcēm plūst, ijūk okeāna straumēs, ledos sasalst, saulē žūst, kalna pakājē klus savots, gaida mājās tās ar vien, apkams, noskūpstīs un laidīs atpakaļ, lai rit, lai skrien. Tas kāds plūduma dzejolis. Jā, man liekas, Gundars, tev arī tajā pašā Facebookā esmu kaut kad rakstījusi, ka vau, šīs rindiņas šodien izglāba manu dienu, vai šis bija tiešām tik trāpīgi kaut kāds padoms no kosmosa, jā, tā kā es saku. Droši vien cilvēkiem tas bija vajadzīgs vēl vismaz arī šajā gadā. Tas melodiskums, tas viss, cik daudz no šiem tieši dzejoļiem jau ir pārvērsti dziesmās mūzikā? Ir. No pirmajām divām daļām ir kādas 7 vai 8 dziesmas. Un es šo te vienu no grāmatiņām uzdāvināju ar mēs to Raimondu un Paulu, kurš man teica, man jau neviens nedāvina tās grāmatiņas. Un es uzdāvināju, un tas viss beidzās ar to, ka tapa 6 jaunas dziesmas, kādai jaunai izpildītāji, pie kurām mēs šobrīd arī strādājam. Daži dzejoļi ir pārtepuši arī mūsu sadarbības dziesmās ar Lolita Ritmanu, un tās tiks izpildītas ar grupas Bet mūsu kārtējā 30 gadu jubilejas turnejā, kas sāksies šogad. Tā kā ļoti, ļoti radošs gads. Un par mūziku mums ir noteikti jāuzvaicā uzreiz arī par sestdienu, jo, es saprotu, gaidāms ir grāmatas prezentācijas koncerts, vai tur arī pārsvarā uz 365 šo grāmatiņu, 365 dzejoļiem balstīsies repertuārs? Jaunmoku pilī, ja kas tikai 5 sākās, ja varēsiet paspēt arī uz Supernovu nostīties. Es zinu, ka tur vieta nav sevišķi vairs daudz palicis, jo nu, viņas viss ir ierobežots, kā jūs zināt tagad. Bet, jā, tur būs mani draugi no grupas Saldā sejas, tur būs Tomas Klēns, Jānis Narkevits, Katrīna Bindera. Visi ir aizsēdējušies mājās un pasākumi, lai var šķist, ka ļoti daudz notiek, patiesībā sakot, notiek 100 reizes mazāk, kā bija. Es vienu lietiņu pirms, tomēr mēs atradāmies, es gribu, nu, es nevaru nepavaicāt. Meitene kleitiņā, ja? Un pie jūras, un nav vairs tā čemodāna. Viss ir atbraukusi, tas nozīmē tiešām finita. Tas ir tāds simbolisks mājiens. Es novērtēju, ka tu esi to ievērojis, patiešām. Ne visi to tā uzreiz piefiksē, bet jā, ir tāda sajūta, ka viņi ir mājās, bet tās mājas ir ļoti plašas, lielas. Tas ir debesjums, tā ir jūra, tā ir atkal iztēle būt kaut kur varbūt tev gaida. Un, jo, nu jā, tas ir katra paša ziņā ieraudzīt vai neieraudzīt, ka ir tas koferis vai nav. Bet es novērtēju to. Liels paldies par sarunu šorīt, paldies par grāmatu, paldies par koncertu. Noteikti daudz teiks arī pēc sestdienas. Un es vēl, lai piepildās viss tas, ko tagad tā. Pa īstam gribās. Jā. Ja nē, tad nē. Un ja sagribēsies, jā, tad nekad nesaka nekādu. Un vēl viens autora vakars ir 12. martā arī mazmežotnes. Nu, jā, brīnišķīgi. Katrā ziņā, lai harmonisks turpinājums, lai kāds